Re, viss ēters ir te! Līdz Ziemassvētkiem vēl ir 2 mēneši, bet pašvaldības jau plāno, kā samazināt Ziemassvētku tēriņus. Daudzās pilsētās tikšot ierobežoti dekori un vides objektu izgaismošana, bet Ķekavas novads nolēmis atteikties arī no pašvaldības finansētām saldumu paciņām. Energoresursu cenu kāpumu ietekmē palielinās arī pašvaldību tēriņi, tāpēc tiek meklēts iespējas ietaupīt. Ķekavas novadā taupības nolūkos uz laiku jau samazināts publisko apmeklējumu laiks peldbaseinā, bet tagad pieņemts lēmums atteikties arī no pašvaldības finansētām Ziemassvētku saldumu paciņām, ko līdz šim saņēma mazaizsargāto grupu iedzīvotāji. Uzrunātās daudz bērnu ģimenes RTV stāst, ka tas nebūšot liels zaudējums. Galvenais, lai tiktu radīta svētku sajūta. Pagājušajā gadā paciņas bija pusgadu vecam bērnam un 3,5 gadu vecam bērnam. Nē, 2,5. Jā. Nu, viņi jau nezina, no kurienes tās paciņas nāk, un faktiski pusgadu vecam mēs, protams, nedodam konfektes. Tādā ziņā es domāju, ka viņi varēja to naudu nevis končāzot, bet salavečus, piemēram, organizēt, lai vecākiem tas nav jādara, jo tāpat vecākiem ir tas salavečs jāorganizē. Tur ir izdevumi. Kā RTV skaidro pašvaldībā, ietaupījums būžot ap 17 000 eiro, bet šī nauda netikšot izmantot rēķinu apmaksai. Mēs šo pabalstu nosūtam, novirzam par zālēm, medikamentiem, ārsta un zobārsta pakalpojumiem, trūcīgām maznodrošinātajām personām un pensionāriem. Un tātad no esošiem 200 eiro šo pabalstu palielinām uz 250. Citās pašvaldībās ietaupītu Ziemassvētku tēriņu rēķina cer samazinot izdevumus pilsētu rotāšanai. Dobeles novadā veiktajā iedzīvotāju aptaujā 70% respondentu šādu priekšlikumu gan noraidījuši. Man liekas, ka vajadzētu, bet varbūt ekonomējo to elektrību, varbūt noteiktu laiku tikai nevis, lai tā deg dienu un nakti. Jo svētku to prieku jau tiem cilvēkiem tāpat vajag. Tomēr gribas kaut bišķiņ izrotāt to pilsētu un tomēr, lai rādītu to noskaņojumu arī pārējiem. Dobeles novada priekšsēdus RTV teica, ka Ziemassvētku lielā egla noteikti būšot, un ja iedzīvotāji grib, būs arī izgaismoti dekori un vidas objekti. Tomēr meklēšot veidu, kā to darīt taupīgi. Protams, ierobežosim nedaudz laiku, tātad tas būs plānojis mēnesis, kad būs šīs izgaismots un gaismiņas. Un kā es minēju, varbūt nebūs tik daudz, bet noteikti būs, un egli arī mēs tomēr plānojam. Taupības pasākumi Ziemassvētku dekorācijām plānot arī citās Zemgales pilsētās, tomēr svētku sajūta noteikti tikšot radīta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.